Re, viss ēters ir te! Tieši pirms 100 gadiem, 1922. Gada 15. Februārī, Satversmes sapulce nobalsoja par Satversmes redakciju, kas stājās spēkā tā paša gada novembrī. Latvijas Satversme ir viena no pasaulē vecākajām, dzīvajām demokrātiskajām konstitūcijām, un par godu šai jubilējai šodien notika vairāk svinīgi pasākumi. Turpina Madara Līcīte. Atskatoties uz Satversmes tapšanas gaitu pirms 100 gadiem, Satversmes sapulces stenogrammas liecina, ka konstitūcija tāpus asās diskusijās politisku uzskatu pretišķībās un viedokļu krustugunīs par vissīkākajām teksta niansēm. Tomēr skaidri jūtams, ka pāri visam Satversmes sapulces locekļi ir turējuši mērķi radīt savai valstī laikmetīgu, spēcīgu un cienīgu pamatlikumu. Satversme nevis pati dod brīvību, drošību un labklājību, bet gan rāda visus apstākļus, kas nepieciešami brīvībai, drošībai un labklājībai. Mūsu Satversme ir kā kompass, kurš droši notur mūsu valsts kursu, kur pamatā ir trīs pamatvērtības – brīvība, demokrātija un likuma vara. Satversmē kopš 1922. Gada, kad tā stājās spēkā, grozījumi izdarīti 15 reizes un lielākoties bijuši saistīti ar konstitucionālu rakstura termiņiem un procedūrām. Valsts prezidents uzsvēra, ka būtu laiks sākt diskusiju par vēl vienu Satversmes papildinājumu ar jaunu normu par pamatiesību darbību digitālajā vidē. Mēs visi virzījāmies uz digitālu sabiedrību un arī tiesībām, arī konstitucionālām tiesībām ir jābūt gatavām šai jaunajai attīstībai. Svarīgākie papildinājumi Satversmē pēc neatkarības atjaunošanas bija 1998. Gadā pieņemtā pamattiesību nodaļa un 2014. Gadā pieņemtais jaunais Satversmes ievads, kurā formulēta Latvijas valsts pamati, tās pastāvēšanas jēga un mērķi. Madara Līcīte, Ivora Žepickis, Latvijas televīzija.